I fuck this model, and she just bleached her, and I get bleached on my t-shirt. I'ma feel like an asshole. I was high when I met her. We was down to Tribeca. She get under your skin if you let her. Congratulations for being so motherfucking turned, nigga. Hands up! Let's go! Live. It's such a blessing to be here. I appreciate each and every one of you. And I pray everybody makes it home safe. Hold on. They say I'm getting close on my time. I'm trying to see, can we do one more? Can we please do one more? They just say we can do one more. So make some noise for the sound guy. He said we can do one more. You know what they say? Hands up! You don't know what that question is. What the fuck are you doing?
dedicated, through my strength. You people should be thanking Christ that I am who and what I am, because you need me. You need me to save you. You're ready to lose your fucking mind. And this is by far the loudest and livest motherfucking crowd ever known. Damn, son, where'd you find me up? I go by Young Metro Boomin. Heroes and Villains out right now. Metro Boomin presents Across the Spider-Verse out right now. Metro Future album on the way. Metro Kid album on the way. Hold on. I'm gonna come down there and fuck with y'all. I'll cut the ground out. Yeah.
Ko jūs runājat tagad? Kā jums patika vispār? Jums patika? Līdz pirms gultas jāiet numuriņu samliķīt. Visi jau skaņi prom. Oh, man muguras sāp. Oh, man personīgi riebis nav. Tā nesaka. Kas te viss mūsas kujā arī? Ir kā ir, par laimu Latvijā nav imigrāti. Visi tagad iet prom. Vienīgais indieši par daudz sabraukuši, vajag izdomāt, kā izspēst. Reāli, bet es nesaprotu, vienkārši iedomājoties, DJs atbrauc reāli uz Latviju, vienkārši savus dziesmes, no reāli, tur nav nekāda artista, no visu. Vaiga, etikau līdzi uztaisīt Latvijā. Es tā kā es nezinu, es reāli uz USB flešku uzlikt savus mūzikas un tagad likt vienkārši. Gandrīz streams 5 stundas iet, ej, tu nos, garākais streams reāli manā mūžā. Ziedu vija labāka, vai ne? Līdz Rave Fakts Zone šogad vajākais line-up pozitīvu vēsturē. Man liekas, ka jā. Kas tu notiekās? Var numuru samuķīt? Kam tev vajag numuru? Cik tev gadi ir? Man vajag? Man ir 27. Tad pats ej nāc un dabo numuru. Ne jau pēc balsties, vienīgi mājās. Es stoli tiešu. Grib man izpalīdzēt? Rīt ar sevi smits samuķīt numuru. Rītā, jā. Ja kas, rītā ir otrā diena. Un droši tiekamies rītā arī 8. Vakarā šajā tieši kanālā. Un tad, nu, tur tā lieta. Nu jā, semsi. Nē, tā labāk nesakam šajā kanālā. Tā kā, jā. Paldies, ka bijāt šeit. Es atvedīšos no jums šeit, cikos ir sens, man liekas arī tāpat kā metro, kaut kādās 11. Kaut ko. Un es teikšu jums ir tā, nelīdz turpins traumēt lūdzu. Ko es jums traumēšu, kā es aiz mājām? Bāvis skaistnēs, viss un esi, rīt nenāks apveikāt kontents, bet ar mazajām runāt baidies. Kaut vai rīt nākat visi skatīties man stream pozitīvusā. Pastaigāt, pameklēt kādu sieviešu sīzi. Pagaidu, tu par sejim runāji, es nesaprotu. Prank, daudz nitrās uz 12 gadiem parāk riskā. Labi, tad paldies, ka bija šeit. Rītā 8. Tajā pašā laikā. Un pagaidu līdz kādu bīdu. Nu, brāk, ko jūs rakstat? Labi, vai.